Miers ir tad, kad tu vari darīt savu iemīļoto darbu, kad tev nav jālāp pasauli un kad tu esi drošs par savu ģimeni, par saviem bērniem, par viņu nākotni. Jā, miers ir tad, kad tu esi pārliecināts, ka pēc gada, diviem, trim, tu varēsi nodarboties tieši ar to pašu un tev nebūs jāiet karot kaut kādā karlaukā, vai tas būtu nevardarbīgās cīņas karlauks, vai arī tas būtu pilnīgi īstas militārs darbības karlauks. Man liekas, ka svarīgākais nav tas, cik varbūt kurā pusē ir tāda, kas domā pilnīgi dažādi un nevar atrast par vienu kopsaucēju. Manuprāt, ir svarīgi, cik daudz, kaut arī būtu mazākums, un cik morāli, ētiski, intelektuāli pārliecināti ir tie cilvēki, kuri saprot, ka mums visiem ir jābūt kopā un ka mums ir viena tagad un viena nākotne. Thank you.